Re, viss ēters ir te! Radīts šī gada pirmajā pusē, tas nākšanu dienas gaismā ir sagaidījis vien 27. Oktobrī šodien. Grupas Trianas parks mini-albums ar nosaukumu kompozīcijas. Klajā nāks jau, var teikt, tūdaļ. Vienlaikus, kā otrais singls, publikē tiek nodota dziesma Mālos pelēkus, kas tapus kopā ar dziedātā Igo. Un šorīt rīt panorāmas studijā Igo un arī Trianas parka mūziķi. Labrīt! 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 Labrīt. Šodien dzimšanas diena, ja, maza albumam tā var teikt, vai dzimšanas stunda arī ir izraudzīta. Varbūt jau ir dzimis jau naktī tas bērns. Īstenībā tas viss notika naktī. Jā. Tad sveicam. Cik smags? 5 dziesmas un man ir ārkārtīgi liels prieks, ka viena no dziesmām ir kopā ar Igo, jo man īstenībā šī dziesma no albuma Mālos pelēkos iespējams, ka šobrīd ir vismīļākā no visu šī albuma. Nu, kā tad jūs satikāties uz šo radošo kopdarbu? Mālos. Mālos? Man tieši radās aizdomas, ka tas dziesmas nosaukums ļoti vedina uz cepļa terminoloģiju. Vai tur ir sakarība, Agnes ir bijusi ceplī vairākas reizes, gan svētkos, gan arī vienu dienu atbrauc ar skaņu tehniku un noķēra mani aiz rokas galīgi. Aiz astes. Galīgi pārgurušu pēc vairākām ekskursijām, kuras es biju novadījis. Un tad mēs vairākas stundas arī darbojāmies turpat viesistabā un mēģinājām saprast, kā mēs varam sadarboties. Bet īstenībā mēs ar Igo esam jau pazīstam labu laiku, un man liekas, ka tas ceļš mums satikās kādā citā, varbūt mūzikas projektā, bet mūziķiem, man liekas, ir tas bonus braukt uz kādiem koncertiem ilgu laiku, un tad tajā ceļā tu vari izrunāt daudz dažādas lietas par un ap dažādiem dzīves stāstiem, un Igo ir ļoti labs stāstnieks, un jā, es kaut kā redzēju to vīziju, un man saslēdzās tas, ka šī dziesma varētu tikt izstāstīta kopā. Tā kā tikāt savesti, ceļi savēdi paši kopā. Starp citu, ja par albumu runājam kopumā, tad noteikti šis gads arī īpaši ir ietekmējis gan tā skanējumu, gan noskaņu. Tas ir tāds apcerīgi rēns vai tieši pretēji varbūt trakulīgi koš, lai kompensētu to emociju iztrūkumu? Kas? Man liekas, ka viņš ir iekšupa vērsts. Es domāju, ka viņš ir konceptuāls, jo viņš tiešām ir radies periodā no šī gada marta. Un tas ir tā diezgan netapiski, bet man ir liels prieks, ka mēs varējām būt ļoti produktīvi šajā laikā. Un man liekas, ka albums ir diezgan nopietns. Varbūt vientuļa sala rada tādu priekšstatu, ka var dejot un priecāties par šo te varbūt vientulību, bet grūti domāt, ka vientuļa sala ir albuma priecīgākā dziesma. Varbūt man tikai tā liekas. Jums pašiem tādas emocionālas transformācijas? Nē, Agnes teica, šis bija tāds laiks vienkārši, kad mēs tā kā tikām bišķiņ nodalīti no sabiedrības, no koncertiem, un nebija tās trakulīgās enerģijas, varbūt, kas ir visu laiku, kad ir festivāli, un ir koncerti, un ir liela pūļa, un ir tāda liela enerģijas apmaiņa. Tagad šis albums bija tāds, kad mēs vairāk tiešām paši pievērsāmies sev un kaut kādas savas tās pārdomas un savas tādas varbūt dziļākās emocijas, kad varbūt ielikām šajā diskā. Igo, kad šis gads jums izvērsās? Par spīti visam ļoti rosīgs. Labi, tur bija marts, protams, un februāris. Februārī gan mēs bijām vēl Anglijā, bet marts, aprīlis, jā, tāds kāds viņš bija. Bet bija iespēja saņemties, pārdomāt un sagatavoties laikam, kurš sekoja. Un tas bija ļoti, ļoti intensīvs, daudz darba ceplī, arī ļoti daudz tomēr koncertu un arī ierakstu daudz. Esmu šogad ierakstījis 7 jaunas kompozīcijas un vakar pie vienas tieši strādājām studijā ar Jāni Strazdu. Tā kā notikumi ir. Un jāsako līdz tiem. Nu, viena no kompozīcijām, kas ir šajā gadā tapusi Mālos pelēkos, nedaudz arī paklausamies un, kā saka, uzmetam aci video. Pilsētu, kurā dzīvosim, tikai tu un es, šoreiz iztosies, es apsolu un tikai ievēlies, jo man nekas par tevi nav tagad. Visu no jauna sāksim, tikai ievēlies. Kad te saule virs debesīm stājas, tikai ievēlies. Kas par zemi tā ievēl būt dārgāks, tikai ievēlies. Var no jauna visu radīt, no jauna visu lai top, kā zemi tā
papībelē. Bet ja tu to nevēlēsies, un ja Dievi nevēlas, es, protams, pat to dos. Un malos palākos var pazaudēt pilsētu, kurā dzīvojam, tikai tu un ne. Šoreiz izdosies, kas apsolu, tikai ievēlies, tikai ievēlies, jo man nekas. Tevi nav dārgās, tikai ievēlies. Visu no jauna sāksim, tikai ievēlies. Skaties saule virs debesīm stājās, tikai ievēlies. Kas pa zemi tā ievēl būt dārgās, tikai ievēlies. Es domāju, kā tas jūsu radošais tieši sadarbības process izvērtās, jo Igo ir tik pieredzējis, tik tomēr liela autoritāte Latvijas mūzikā. Arī Trijāns Parks ir pieredzējis, bet Igo tomēr ir pieredzējis vairāk. Tad kā bija? Bija tāds autoritātes diktāts, norādes, regulēšana? Nu, es biju satraucies, kad Igo nāca studiju. Es biju ļoti satraucies, jo mēs esam pieraduši strādāt tādā iekšējā lokā. Un es domāju, nāks Igo un bāc man tās bildes un tās vecās Igo dziesmas uzreiz galvā. Un tagad es sēšu studijā, un kāds tagad notiks. Bet, Liks dziedāt komunālo blūzu, ja? Vai dzeltenās korpus, piemēram. Teiksim, šāks dziedāt zīlīti. Tāds zīlīti. Īstenībā interesantais, man liekas, ka es neticu sakratībām, jo, kā man teica mācītājs, sakratības ir valodas, kurās runā Dievs. Un kad šī dziesma tapa, tur skaidra tēma bija šis mālu elements. Un tad kaut kad vasaras noslēgumā es devos uz Jūrkalni. Un Jūrkalni Igo ir ļoti tāda tuva vieta, vai ne? Un es nezināju, ka jūras krastā tiešām ir palēka māli, uz kuriem skalojās ūdens, tā kā ir šajā tekstā. Un tas man sasliedz šo te bildi kopā, jo man liekas, ka tie cilvēki, kas raksta kaut ko un dara, man liekas, ka viņi dažreiz vienkārši kaut ko rada laukā, ko viņi varbūt pat paši nezin. Jo uzmini vienkārši, jā. Un tas man bija tāds tiešām mazs tāds klikšķis, ka es esmu pareizajā vietā ar īsto cilvēku. Un varbūt tieši tāpēc arī šī dziesma ir tik īpaša. Vēl viena lieta, kas mums ir jāpavaicā. Esat iecerējuši decembrī doties vairākos koncertos Latvijas baznīcās. Es teiktu, ka pirmkārt tas ir, es tā sajūtu drosmīgs solis to plānot, redzot, kas, diemžēl, notiek kopumā epidemioloģiski no otras puses arī. Trijāns Parks ar divnamiem man tā uztverē tā iepriekš. Pirms vairākiem gadiem man bija iespēja ļoti brīnišķīgi būt skaistā kolektīvā, kur vadīja Valds Pūts, un tas bija ārkārtīgi liels saviļņojošs projekts priekš manis, jo dziedāt baznīcā īpaši šīs tas sakrālās dziesmas, tā man bija tad nebijis pieredze, un es tiešām laikam šogad to darīšu vairāk, varbūt pati priekš sevis, arī priekš saviem grupas biedriem, un mēs noteikti priecāsimies redzēt Dieva namos šos cilvēkus, kas vēlas varbūt vērsties iekšup un šajā trakajā laikā varbūt atrast brīdi klusumā, klusākā, klusumā un pārdomāt varbūt kaut ko un mazāk varbūt ļauties trakumam, teiksim tā. Igo, jūs minējāt, ka jums šis gads izvērties ražīgs, radoši ražīgs, neskatoties ne uz ko. Kas vēl līdz gada beigām varbūt ir padomā, ko gribas paspēt izdarīt? Nu, diemžēl atcelt izstādi galerijā Putī ir paredzēta. Celtājs. Jā, pagaidām nav atcelt mana grafika izstāde tukumā galerijā Durvis. Es ceru, ka tā notiks un divu mēnešu garumā, sakot no šķiet 4. Decembra, tātad aicinu. Nu, pagaidām uz neatcelto izstādi tukumā, bet par galeriju Puti, kas atrodas Vecrīgā, jāsako reklāmai, darbi ir gatavi, ierāmēti, jaunie trauki arī ir sagatavoti, lai cilvēki tos varētu ieraudzīt. Tā kā diezgan daudz no tām pārējām radošām sfērām. Bet par mūziku ar mēs noteikti vēl parunāsim. Mēs pieļauju, ka pavisam drīz arī citā kontekstā citu kolektīvu. Bet teiksim, paldies šorīt, ka atnācāt Trijāns Parks un Igo. Paldies. Paldies. Runājam par mini-albumu kompozīcijas, kas nāk klajā tieši šodien, un arī par kopējo šo mūziķu veidoto singlu Mālos pelēkos, kā arī par koncertiem, kas Trijāns Parkam iecerēti decembrī Latvijas baznīcās.